Galileo Galileja afēra. Baznīca smagi pretojās pret pareizo fiziku un sistemātiski veicināja ģeocentriskā zemes modeļa izplatīšanos. Itāļu zinātnieks Galileo di Vincenzo Bonaulti de Galilei gan cilvēcei palīdzēja pietuvoties pareizajai fizikai, iestājoties par heliocentrismu, un tas izraisīja masīvu kristiešu kaitsniecības kampaņu, jo Bībelē skaidri un nepārprotami ģeocentrisms ir atzīts pa pareizo un īsteno. Salamans mācītājs 1:5. Saule uzlec un saule noriet un steidzas atpakaļ uz to pašu vietu, no kurienes tā atkal no jauna uzlec. Ījaba grāmata 9:7. Viņš pavēl saulē, tad tā neuzlec. Viņš aizzīmogo ar zīmogu zvaigznes. Pupiļi uzskata, ka Galileo Galilejs ir bijis ļoti labs pētnieks, un Latvijai viņam oficiāli vajadzētu piešķirt kādu goda zīmi vai atzinumu par viņa stiprajiem centieniem, iestājoties par heliocentrismu un praktiski ceļot trauksmi par daudz varanākas baznīcas ģeocentriskā modeļa izplatīšanas krāpniecību. Baznīca bija šausmīgi apvainojusies, ka tās svētajos tekstos skaidri izteiktais apgalvojums, ka zeme nekustas, tika atzīts pa samalotu safantizējumu, jo Galileja redzējumā zemeslode redz kustoties ap sauli orbītā. Psalmi 93:1. Tas kungs ir ķēniņš, tērpies godībā, ģērbies varanumā un apjozies ar spēku. Viņš ir nostiprinājis zemi, ka tā nekustas. Psalmi 104:5. Tu, Dievs, pamatoji zemi uz stipriem balstiem, ka tā nesvārstās nemūžam. Katoļu baznīcas uztverē ir atrodama zemes plaknes mala, no kuras var nokrist, iekrītot kaut kādā tukšumā, kas pilnībā neatbilst pareizās fizikas idejai par zemeslodi un tās gravitāciju. Ījaba grāmata 26:7. Viņš ir tas, kas izplēš zemes ziemeļus pāri tukšumam, kas tur zemi uzkārtu, nepiekā. Galileo afēra sākās ap 11.610. Gadu un sasniedz savu kulmināciju 11.633. Gadā ar inkvizīcijas procesu. Pats Galilejs čakli novēroja Venēru un saredzēja, ka tā iet cauri dažādām fāzēm, līdzīgi kā mēnesis, un tieši saistībā ar šo novērojumu viņam kļuva aizvien skaidrāks, ka baznīcas piedāvātais ģeocentriskais modelis ir vienkārši nepareizs. Kamēr baznīca akli un bez jebkādas apdomāšanās sekoja Bībelē noteiktajam kursam, tikmēr Galileo centīgi domāja ar galvu un pētīja debesis ar tam laikam moderniem teleskopiem, kuri ap 100 gadus laiku, protams, ir stipri primitīvi. Viņš pat piepelnījās pārdodot teleskopus citiem. Baznīca par teleskopiem kā tādiem neko neiebild, bet heliocentrisko modeli gan visādi apspied un centās ierobežot, kas bremzēja Galileo darbu un izpaušanās brīvību. Katoļi
aktīvi centās cenzēt Galileo, un cenzūra PPJ, kā pirātu klasiskās politikas implementētājai, nu galīgi neiet pie sirds. Nabaga Galileo savu pēdējo grāmatu Divas jaunas zinātnes parak plašu katoļu apbežojumu un cenzūras dēļ pat baidījās nodrukāt savā reģionā un bija spiests to slepus nogādāt izdevniecībai Holandē. Pupija uzskata, ka arī katoļu priesterim Nikolajam Kopernikam būtu atpakaļ ejoši jāpiešķir zemāka līmeņa Latvijas atzinība par viņa mūža beigās sarakstīto 405 lapas garo grāmatu De revolutionibus orbium solestium, jo viņš izstrādāja substanciāli pareizai fizikai atbilstošu kopernikānisko heliocentrismu. Kaut arī planētas apkārt Saulei neatrodas perfektos apļos. Kopernika grāmatā izvirzītā ideja pa planētu kustēšanos apkārt Saulei pa orbītiem pēc sava kodola ir pareiza. No šīs grāmatas līdz 12.004. Gadam bija saglabājušies vēl aptuveni 500 pirmā un otrā izdevuma eksemplāru, kas ir liels skaits tik vecai zinātnes grāmatai. Nu, Galilejs to grāmatu lasīja un tās idejas atbalstīja, kas viņu savukārt pavedināja ar teleskopu meklēt pierādījumus tām. Galilejs bija daļa no kopernikāniskās revolūcijas un atšķirībā no Kopernika nebija tolaik inkvizīciju veicošās katoļu baznīcas priesteris, bet gan pats tika no inkvizīcijas vajāts. Pupuju, kā pašu pirmo un ļoti vienkārši izpildāmo darbu lietu sakārtošanai saistībā ar Galileo Galilei afēras murgu, saredz oficiālu ierakstīšanu likumā, ka heliocentrisms savā substancē pareizi apraksta Saules sistēmas būtību. Klajā pretrunā ar heliocentrismu ir geocentrisms, jo šai modelī Saule kustas apkārt Zemē, un tas automātiski izslēdz heliocentrisma modeli. Izejot no šāda konstatējuma, valstiskā līmenī ir konstatējums, ka ja kāds izsakās par geocentrisma modeli, tad viņš melo, un no Latvijas valsts perspektīvas izplata melus, jo pareizā fizika nu reiz ir definēta. Ja kādā grāmatā visu zinoša dieva vārdā tiek aprakstīts geocentrisms, tad no Latvijas valsts automātiski tiek konstatēts, ka dieva vēsti pārnesošais pravietis to visu lietu ir izdomājis savā galvā un sistemātiski melo saviem sekotājiem. Šāds nosacījums attiecas uz visām Abrahama reliģijām, jo geocentrisms ir gan daļa no vecās derības, gan Korāna. Tikai valstiskā līmenī pieņemot likumu, kur šavā leģitimācijā izmanto miljardiem eksperimentus, un novērojams kā pierādījums, Latvija var uzsākt veiksmīgu izplēšanos pa kosmisko telpu, kas ir absolūti nepieciešams, lai Latvijai būtu saules mūžs.